Ar trešo reizi domē beidzot lemts, ka lidostas 22 zemesgabali, kuri investoram pārdoti 2022. Gadā par 5,7 miljoniem eiro, tomēr nonāks atpakaļ pašvaldības īpašumā. Par 46 pret atturās nav, lēmuma projekts ir atbalstīts. Roku uz pulsu visu šo laiku turēja arī investors. Domniekiem atkārtoti lūdzot nepieņemt ģenerāla prokuratūras prasību. For us is very important transparency. Atklātība mums ir ļoti svarīga, un līdz šim tas ir nedaudz dīvaini, ka nav audits šai darbībai. Jo parasti, ja uzņēmumos kaut kas tiek darīts nepareizi, ir audits un ir redzams, vai tas ir pamatots. Arī ārvalstu investoru padome Latvijā Panorāmai raksta, ka esošā situācija ārvalstu investoriem noteikti neliksies simpātiska, un gan valstī, gan pašvaldībām savā starpā ir cieši jāsadarbojas. Savukārt domē aktīva vainīgo meklēšana, kurš ir atbildīgs. Rīgas mērs Vilnis Ķirs sadzīst, ka lai arī pirms 2 gadiem ir atbalstījis zemesgabalu pārdošana, iespējams domnieki tikuši maldināti lēmumu pieņemšanā. Lidosta domē 2022. Gadā esot sūtījusi vēstuli, kurā paskaidrojusi, ka zemesgabali ir nepieciešama tās attīstībai. Arī satiksmes ministrija ir mudinājusi pašvaldību zemes nepārdot. Šīs vēstules nav nonākušas līdz deputātiem. Lēmumu pieņemšanas brīdī. Viņas nav bijušas ne komitejā, ja, kā dokumenti, viņas nav bijušas arī domas sēdē kā dokumenti. Ja. Viņas ir redzējis tikai vienīgi Staķikungs. Irša priekštecis Mārtiņš Staķis gan noraida šo apsūdzību. Arī Mārtiņš Kosovičs piekrīt frakcijas kolēģim. Ļoti dīvaini klausīties mēra šādas apgalvojumus. Es kā ierindas opozīcijas deputāts vēl vakar. Iegāju sistēmā un redzu, ka šī vēstule visiem deputātiem ir redzama, publiski pieejama, līdz ar to apgalvojumu, ka vēstules tiek slēgta, ir pilnīgie meli. Pēc zemju īpašumtiesību atjaunošanas ir skaidrs, ka Rīgai investoram noteikti būs jāatdod samaksātie 5,7 miljoni eiro. Vai summa būs augstāka, tas vēl nav zināms. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.